Viņi klusē un vēro sabužinas palvas, visi turoties vienkopus. Apraudzīt sanākušos cilvēkus no kūts iznākoši 7 no 10 ežu hospitāļa stārķiem. Viņi visi te ir uz palikšanu. Šie stārķi nekad vairs nelidos. Katram no viņiem 7. augusta vētra atņēmusi pa vienam spārnam. Bez ežu hospitāļa un viņu draugu palīdzības dabā tie nebūtu izdzīvojuši. Man bija priekš sevis laba sajūta, ka man ir tajā brīdī tā iespēja, gan ar vietu nodrošināt, gan es pat esmu veterinārārsts. Gan arī ar kaut kādu aprūpi medicīnisko. Biedrība Ežu hospitālis putnu glābšanā iesaistījās brīdī, kad citas biedrības, toskait draugas spārns, bija pārslogotas. No 15 uzņemtajiem stārķiem 2 pacēlās spārnos un atgriezās dabā, 3 neizdzīvoja. Tiem 10, kam Ežu hospitālis kļuva par mājvietu, cilvēki no visas Latvijas saziedoja naudu, stārķu mājas iegādēja un šodien tā tika svinīgi atklāta. Lai mums ar stārķiem kopā ilgi un laimīgi, No sanākušajiem sveicējiem liela daļa stārķiem juta līdzi skatoties ziņas televīzijā un sociālo tīklu vietnēs. Māksliniece Anna Kenne biedrībai savas izjūtas par nelaimi, ko nesa 7. augusta krusa, iemūžināja gleznā. Mēs ļoti priecājamies par šādu dāvanu. Paldies! Māja šūksta no naudītes kopā ar bērniem glāba pašu saimniecībā cietušos putnus. Lielais dēls tos nesa kūtī un sildī. Tagad visi kopā atbraukuši stārķus apraudzīt. Mēs atsūtījām uz Ežu hospitāli 2 stārķus, kas cieda Lielgraudu krusā, un dzērvi meitene atveda no lauka ar tišu tā attišanāju. Domāju arī, ka ja dzīvi dzēri, tad atvedīšu. Nu. Dzērvai bija salīdzinoši viegla acistrauma, un viņa diezgan ātri atkopās. Stārķiem lielākais kārums ir vistu kakliņi. Visi kopā dienā tie apēd 10 kg. Dažkārt ēd arī muskuļu kūņģus. Ar šiem stārķu kārumiem atbraukusi ģimene no Salaspils. Šausmīgi pārdzīvojam par visiem putniem, līdzās sram, un mēs nevarējam neatbraukt, jo tā ir ļoti liela lieta, ko cilvēki ir pavaikuši, izglābuši tos putnus. Es domāju, ka tas ļoti tāds nesautīgs darbs, tiešām nu, tāda milzīga dzīvnieku mīlestība un iespēja viņiem palīdzēt. Ap jauno stārķu māju nākamās nedēļas laikā plānots izveidot rampu un žogu, lai stārķi varētu ievākties jaunajā mājā. Zandozola Balodolovs Peršavicis, Latvijas televīzija.